reiz ir smīts, un cits ir auj kājas. Ir ceļš, kas vienmēr kalnā mani aicinā. Cieceres ezera krastā Lepneslejas Brocēna vidusskola. Skola, kura savu 70 gadu jubileju šogad cina reizē ar Latvijas 100 gadi. Sagaidot jubileju, skola pamatoti var lepoties ar teicamiem rezultātiem gan draudzīgā aicinājuma skola reitingā, gan daudzajos konkursos un mācību olimpiādēs, gan sporta laukumos. Un es vienmēr atceros to, kas tajā piedzīvos, jo tā ir mana skola Brocēno. Mēs lepojamies, ka vērtējot pagājušā mācību gada centralizētos eksāmenus dabaszinību mācību priekšmetos, draudzīgā aicinājuma fonda skolu reitingā, mūsu skola ir nominēta kā labākā skola pilsētu grupā. Dažādas nominācijas šī fonda vērtējumā mēs esam guvuši jau 4 reizes. Ir prieks par absolventu mērķtiecīgo darbu, gatavojoties šiem eksāmeniem. Tas ir arī ķīmijas skolotājs Vitas Bandzenes un bioloģijas skolotājs Margitas Skrastiņas kvalitatīvā darba novērtējums. Pagājušajā mācību gadā skola ir guvusi labus panākumus arī darbā ar talantīgajiem skolēniem. Atta Kronvalda fonda skolu reitingā, kurš tiek veidots vērtējot skolēnu rezultātus mācību priekšmetu olimpiādēs, un pētnieciskajos darbos mūsu skola, mazo skolu grupā, ir guvusi 7. Vietu valstī. Mēs priecājamies par skolēnu rezultātiem, kuri ir kaldinājuši šo panākumu un viņu skolotāju talantu un mērķtiecību. Brocēnu vidusskola ir radoša uz attīstību un sadarbību vērsta skola, kura šo mācību gadu ir uzsākusi ar 596 skolēniem. Mūsu skolā tiek realizētas 8 mācību programmas, gan klātienes, gan tālmācības, gan neklātienes. Interesanti tas, ka mūsu skolas tālmācības programmu mēs realizējam jau no pirmās klases. Un 150 šīs programmas skolēnu ģimenes dzīvo šobrīd 19 pasaules valstīs. Prieks par to, ka šajos 6 gados, kopš mēs realizējam tālmācības programmu pamatskolā, Latvijā ar ģimenēm ir atgriezušies vairāk kā 30 bērni. Un visi viņi ir spējuši turpināt mācības savam vecumam atbilstošajās klasēs. Skola jau 5 gadus ir ar pozitīvu skolēnu dinamiku. Pēdējos 3 gados skolēnu skaits ir pieaudzis par apmēram 100 skolēniem, no kuriem lielāko daļu veido klātienes skolēni. Skolā ir labiekārtotas kopmītnes, un te mācās skolēni ne tikai no Brocēnu pilsētas un Brocēnu novada pašvaldībām, bet arī apmēram 100 skolēni no Saldus novada. Ar gandarījumu varu teikt, ka skolā ir stabils un kvalitatīvs pedagogu kolektīvs, kurš ir gatavs dažādiem izaicinājumiem un aktīvi darbojas projekta jomā. Mēs esam UNESCO asociētā skola, veselību veicinošā skola, piedalījāmies pilotprojektā Latvijas skolas soma, globālās izglītības projektā un vairākos citos nozīmīgos projektos. Šajā mācību gadā mēs esam to 100 skolu skaitā, kura piedalās pilotprojektā Skola 2030, kas ir saistīta ar kompetenču izglītību. Aktīva darbība projektos, atvērtība dažādām inovācijām, aktīva sadarbība ar novada pašvaldību, skolēnu vecākiem, vietējo sabiedrību ir stabils pamats skolas turpmākai attīstībai. Brocēnu vidusskolas labo sasniegumu pamatā noteikti jāmin skolas vadības, skolotāji un skolēnu veiksmīgā savstarpējā sadarbība, kuru noteikti stiprina tieši skolēnu parlaments. Mūsu pašpārvalde ir ļoti liela nozīme skolas dzīves veidošanā un vidus uzturēšanā. Skolēni ir aktīvi un radoši, savukārt skolotāji ir atbalstoši un uzticās skolēnu idejām. Šajā mācību gadā jau esam daudz ko noorganizējuši, tai skaitā konkursu Mana skola Brocēnos, kas bija par godu skolas jubilejai, kā arī sports sacensības skolas stiprinieks, kas bija par godu Latgales dienai. Tuvākie plāni mums ir aprīlī, kad mēs uzņemsim draugus no Igaunijas, kurus
tiksim, ar kuriem tiksimies jau 10. Gadu, kuriem ir sadarbība jau. Kā arī veidosim skolas infodienu ceļā uz vidusskolu, uz kuru visi ir laipni gaidīti 19. Aprīlī, lai varētu iepazīt, kā mums ir tuvāk. Viss notiek. Un esmu lēmts par savu skolu, jo es to raksturotu kā sadarbību, kas ir komandas darbs, jo mēs skolu veidojam kopā savu sadarbību skolēnu un skolotāju. Šogad met uz 12. Klasē, pagājušajā gadā biju skolas prezidenta, šogad esmu viceprezidenta. Kā vidusskolniece esmu izjutusi ļoti lielu pašvaldības atbalstu, jo ir iespēja skolēniem ar labām sekmēm iegūt stipendiju līdz pat 60 eiro mēnesī. Es šo stipendiju iegūstu jau 3. Gadu, un es uzskatu, ka tā ir ļoti laba iespēja, ja tu labi mācies vidusskolā. Es ļoti priecājos, ka arī pašpārvaldē ir laba sadarbība ar Brocēnu novada pašvaldību, jo pateicoties mazo projektu fondam, mēs uzrakstījām ikgadējo erudīcijas konkursu Doma pūce, lai par iegūto finansējumu varētu piesaistīt vieslektorus. Latvijā zināms cilvēkus. Pie mums pagājušajā gadā ieradās Valdis Melders, Kārlis Antens un Mārtiņš Geida. Es arī ieguvu Brocēnu novada jauniešu balvu Pumpurs, kas man ir liels pagodinājums, ka manu darbu novērtē ne tikai skolā, bet arī novadā, jo mēs jaunieši esam šī novada nākotne. Visu šos 12 gadus piedalos kādā olimpiādē, un pagājušais gads bija kā mans zvaigžņu mirklis, jo ieguvu Latviešu valodas valsts olimpiādē 3. Vietu. To pašu sagaida arī šogad bioloģijas valsts olimpiādē, kas ir pavisam drīz. Un es domāju, ka arī visi skolotāji un mani klases biedri to gaida no manis un cer labas panākumas arī citās olimpiādēs. Un ir ļoti jauki un tā ir liela motivācija, ka pēc olimpiādes pienāk skolotājs vai direktors vai klases biedrs un pasaka, tu esi malacis, paldies par darbu. Un ārpus olimpiādēm piedalos arī konkursā Kultūras kanons jau 2. Gadu. Un pagājušajā gadā bija tā lieliskā iespēja iepazīt mūsu novadnieku Jāni Rozentālu un viņu mākslu. Un konkursu ietvaros veidojām arī spēli, ko vēlāk prezentējām arī Baltā galdauta svētkos 4. Maijā. Un bija ļoti liels prieks, ka cilvēki pienāca klāt, painteresējās pajautāt dažādas jautājumas un arī paši pamēģināja spēlēt šo spēli. Brocēnu vidusskolas audzēkņi ir arī aktīvi sportisti. Puikām īpašā cieņā ir hokejs. Blakus skolai atrodas ledus hale, tāpēc arī vismaz 100 bērni no blakus esošā Saldus novada izvēlējušies mācīties nevis savā pilsētā, bet gan Brocēnu vidusskolā, jo pēc stundām uzreiz var doties uz hokeja treniņiem. Cieņā ir arī basketbols, futbols un kanoe airēšana. Mācos Brocēnu vidusskolā jau 11 gadus un paralēli mācībām nodarbojos ar kanoe airēšanu. Uz doto brīdi esmu trīskārtais pasaules kausa čempions, Olympic Hopes, olimpiskā cerības sacensības tādas. Un jā, tas ir tagad es gatavošos šo sezonu iekļūt olimpiskajā vienībā. Un tad jau redzēsim, mērķis ir Tokijas olimpiskās spēles. Kā jau sportistam ļoti bieži sanāk braukt uz sacensībām, uz nometnēm, lai varētu sagatavoties sacensībām. Un tādējādi sanāk kavēt nedaudz mācības un skolu. Bet, kas ir pozitīvi šajā skolā, es varu neuztraukties par mācībām, jo ar skolotāju ļoti pretīm nākoši, un probūtnes laikā es varu neuztraukties ne par kontrolu darbiem, ne iekavēto vielu, jo zinu, kā atbraukšu, un skolotājiem varēšu sarunāt kontrolu darbu grafiku, kad es varu atgūt iekavēto vielu. Un vēl kas ir ļoti liels plus, ka skolē ir ļoti cieši sadarbība ar blakus esošo sporta skolu, jo sporta skola piedāvā ne tikai kanoe airēšanu, bet arī hokeju, kā jūs varat šeit redzēt, futbolu. Un ļoti daudz skolēm pēc stundām dodās tieši uz šiem treniņiem. Tā kā tas ir ļoti pozitīvi. Brocēnu vidusskolā aktīvi darbojas vecāku padome, kuras mērķis ir veidot un stiprināt komandu – skolēns, skolotāji un vecāki. Tieši pēc vecāku padomes ierosinājuma skolā ieviesta vairāk jauninājumu. Piemēram, uzstādītas video novērošanas kameras. Dzīvoju Brocēnu pilsētā. Mani dēli mācās Brocēnu vidusskolas 9. Un 10. Klasē. Skolām mācās jau no pirmajām klasēm. Ar labiem sasniegumiem gan mācībās, gan sportā. Piedalās arī dažādās olimpiādēs, kurās piedalīties bērns iedrošina skolotāju. Motivē, iedrošina, dod sniedz padomu. Skolotāji mums skolē ļoti enerģiski, aktīvi, darboties griboši. Nekad neliedz padomu ne bērniem un ne vecākiem ir gatavi uz sarunām. Aktīvi darbojos arī skolas vecāku padomē. Skolē lielu atbalstu sniedz Brocēnu novada pašvaldība, apmaksājot skolēniem
mācību ekskursijas, daļēji sadzot pusdienu izdevumus no 5. līdz 9. klases skolēniem, kā arī atmaksā sabiedriskā transporta biļetes. Vecāku padomi aktīvi piedalās arī skolēnu veidotajā erudīcijas projektā Doma pūce, kā arī izklaidējošā pasākumā Izklausies redzēts. Lielu paldies, gribu teikt, Brocēnu vidusskolas skolotājiem, administrācijai, skolēniem, vecākiem un visiem, kas ir iesaistīti darbā, lai mūsu skola Brocēnos būtu vislabākā skola visā Latvijā. Paldies arī Brocēnu pašvaldībai. Es ļoti lepojos ar to, ka mani bērni mācās Brocēnu vidusskolā. Laba sadarbība Brocēnu vidusskolai izveidojusies ar Mūža izglītības un kultūras institūtu Vitae. Mēs esam sadarbojušies gan pedagogu profesionālās pilnveides kursos, gan dažādu veidu projektos, gan arī īstenojam dažādas kopīgas aktivitātes. Un viena no būtiskākajām lietām, ko mēs varam no savas puses teikt, kā vārds, kas šo sadarbību raksturo, ir augsta profesionalitāte. Brocēnu vidusskola ir viena no retajām, kur pēc neatkarības atgūšanas ir apkopojusies visu lielāko Latvijas izglītības projektu pieredze. Skolai un kolektīvam ir izveidojusies gadu gaitā pieredze, kur var lieliski ieraudzīt, kā strādāt ar vecākiem, ar vietējo sabiedrību, kā veidot sadarbību ar visām institūcijām, kas atrodas vienu novadu ietveros. Un faktiski varētu uzskatīt, ka tā ir unikāla pieredze tādā veidā un apmērā, kāda tā ir īstenojusies Brocēnos. Tieši pateicoties Brocēnu vidusskolai. Sadarbība ar Brocēniem ietver arī sadarbību ar viņu skolēniem. Un tiekoties ar viņu skolēniem dažādos pasākumos un aktivitātēs var vienmēr pamanīt šo Brocēnu skolēnu īpašo dzirksti un šo prieku par to, kur viņi ir, kā viņi mācās. Un es domāju, ka tā ir viena no labākajām skolām, kuras šobrīd pazīstu Latvijā.